Draugi, šodien mēs esam aizputē. Dienvidkurzemes novada pērle. Skaistā aizputa senajos rakstos pieminēta jau 12. Gadsimtā. Mazpilsēta ar savu seju un raksturu Tabras upes krastos ir ievērojama gan ar nozīmīgiem vēstures apskates objektiem, gan ar kultūru elpas daudzveidību. Šeit ir ko redzēt un piedzīvot. Vienalga, vai esi pilsētas viesa stundu vai vairākām dienām. Pilsēta ar savu auru un stāstiem, ko aizputnieki nodod no paudzes paudzē saviem bērniem. Taču mans stāsts nebūs par senu aizputi, bet gan par kādu laikmetīgu kultūru vietu. Mēs, jaunieši no pieauguši, mēs atšķiramies ar vienu ļoti svarīgu lietu. Nu, protams, pirmkārt vecums, bet otrā lieta, mēs joprojām sakosim līdzi idejai, pat ja tā šķiet, nu, biku nerealistiska. Pēc pirmā paskata ideja tev var šķiet biku un dumja, stūba, nu, ka viņa nekad neizdosies. Bet mums tas nav svarīgi, mēs tāpat tās ejam, tiecamies savu plānu mērķi un vēlamies parādīt absolūti visai pasaulē, ka tieši mūsu ideja ir tavas uzmanības vērta. Un ir vēl foršāk, ja pieaugušie mūs atpazīs, ja pieaugušie mūs saredz un ja viņi mūs palīdz. Šeit aizputē ir viens fantastisks piemērs. Kopā palīdzībā ar Pilsētas domas, Izglītības un zinātnes ministrijas, kā arī dažādu citu projektu un programmu palīdzības, ir izveidojusies ideju māja. Iedomājieties veselu māju, kur jauniešiem izpausties, muzicēt, dalīties ar viņu idejām, pat rakstīt projektu, kur nu vēl filmu vakari un taisīt garšīgas tējas viņu paši izveidotajā tējnīcā. Intriģējuši izklausās, vai ne? Nu labi, ejam noskatro kaut ko vairāk. Čau, Laura! Čau, Markus! Paldies, ka man uzņemēt šodien šeit aizputē. Es pat aizputē neesmu daudz bijusi, bet paspēju vēl pastaigāt apkārt ļoti, ļoti skaisti jums pilsēt, ļoti smuku vēsturisku un daba arī ir vienkārši fantastiska. Es tāpat dzirdēju, ka jūs esat šīs idejas mājas visaktīvākie jaunieši, vai tā ir? Jā. Pilnīgi piekrītu. Stāstiet lūdzu, ko jūs šeit darat šajā ideju mājā? Kurš? Nu, mēs šeit nākam pavadīt laiku, paspēlēt galda spēles, iepazīties ar jauniešiem, kurus mēs nepazīstam. Nu, kopumā šeit ir tāda vieta, kur mēs varam atnākt un labi pavadīt laiku. Ja mājās tev ir garlaicīgi nāc te, tu atradīsi jaunas draugus, savus domu biedrus. Vai jums sanāk tā, ka jūs tikai izklēdējaties, vai jūs arī darat kaut ko produktīvu un nozīmīgu? Vai jums kādu pienākumu? Es domāju, ka arī mēs darām produktīvas lietas. Nu, labi, mums ir pienākumi. Es sevis ir vienmēr jāsavēc, mums kā trauki. Ik pa laikam ir talkas, nu, kad mēs savācam kaut kāds istabas, bet, nu jā, es nezinu, varbūt tur ir kaut ko vairāk par to tā biežāk. Nu, mums ir arī iespēja rakstīt projektus, ja mēs gribam. Nesen mēs vēl bijām jauniešu apmaiņā uz Vāciju. To projektu mēs paši nerakstījām, bet, nu, kā lai es pasaku? Tu tev var nākt un darīt, ko tu gribi. Tevi atbalstīs un, nu, būs. Tu minēji apmaiņas braucienu, vai tu vari kaut ko vairāk par to pastāstīt? Oi. Mēs tieši pirms nedēļas atbraucām no Vācijas. Mēs bijām Vācijā, tas bija tā kā, tā bija jauniešu apmaiņa par vides tēmu. Un mums bija workshopi visu nedēļu un nodarbības, un mēs vairāk par to tēmu tieši mācījāmies, protams, arī izklaidējāmies, bet tā bija tāda vairāk mācība, tāda apmaiņa, bet šonedēļ mums būs zviedru nometne, kā mēs to saucam, mums braukas jaunieši no Zviedrijas, un tad šī būs tāda vienkārši sadraudzības nedēļa. Pie jums šeit uz aizputi brauks jaunieši no Zviedrijas. Kas šis pār ir pa projektu? Tas ir sadraudzības projekts, kurš jau norisinās 30 gadus. Šeit mēs nemācāmies, šeit mēs sadraudzējamies, labi pavadam laiku. Vienkārši tusiņš burtiski. Nu, jā, burtiski tusiņš. Vai tu vari pastāstīt par topošajiem vai esošajiem vai iepriekšējiem projektiem, ko jūs šeit šajā jauniešu mājā esat radījuši? Tā, baigies neatceros, bet es pats mēģināju arī rakstīt projektu. Tā doma bija tāda, ka ideja mājā mēs paliktu pa nakti. Mēs varētu ierakstīt ierakstu studijā tur dziesmas vai kaut ko tādu. Bet tad es varu, tas ir tāds ļoti ietilpīgs tāds laiks, tas man būtu jāiegulda. Un tā kā man bija skola, tad es to tā kā ieliku otrā plauktiņā. Kā prioritāte man bija skola. Un tad, nu, varbūt jau kaut kad es atgriezīšos pie tā projekta.
skola. Man pašai radās tās interesants jautājums. Kā jūs samanedžējat skolu ar pulciņiem, ar jauniešu māju? Nu, skola ir tā prioritāte, un tad jauniešu māju tu nāc, tev paliek brīvs laiks. Yeah. Mm. Es jau uz jauniešu māju nāku 4 gadus. Tā kā es šeit teiktu, ka es esmu ilgāk no visiem. Sākumā es nāc tā mazāk, tad man tā kā tik ļoti neiesaistīja visur, bet tad es pats tā iesaistījos vairāk, tā līdz varbūt tur, kur nevajag. Un tā es panācu to, ka mani sāk tā kā arī uzklausīt tās manas domas. Kas tavuprāt ir visvērtīgākais, ko tu pa šiem 4 gadiem esi ieguvis tieši sev savā personībā no jauniešu mājas? Es pārvarēju tās bailes runāt ar citiem jauniešiem. Un arī tā kā piedalīties tajās apmaiņas braucienos un arī tur ir stiprināt valodas zināšanu. Kas ir ideju mājas cilvēkas atbalsts? Citi jauniešu centri arī palīdz. Ir, piemēram, Nīcas jauniešu centrs, ar ko bieži ir kāds kopīgs pasākums. Tad ir tā kā Liepājas jauniešu māja, arī jau plus, ar ko bieži ir dažādi projekti. Viennozīmīgi arī Dome. Dienvidkurzemes Dome, jā. Un, protams, tur raksts pats to projektu, ideja māja, ideja mājas vadītāji. Tad jau tas ir tāds liels atbalsts, tas finansiālais un tā kaut kā. Tātad jūs arī sadarbojaties ar citām šīm jauniešu mājām, jauniešu centriem. Vai tikai Dienvidkurzemes novadā vai arī, piemēram, no citiem novadiem? Es teiktu, ka arī ar citiem. Mums nesen bija pasākums ar Saldus jauniešu centru un Brocēnu jauniešu centru. Mm-hmm. Bet tā man šķiet, ka jā, mēs ar visiem sadarbojamies. Nav tā, ka tikai novads. Vai tavuprāt šīs ideja mājas jauniešiem ir noderīgas tieši jauniešu izaugsmēm kā personībai? Jā, es teiktu noteikti. Man tas arī ļoti palīdzēja paši izaugsmai. Mums ir ļoti forša, mēs viņu saucam ideju mamma, bet Anci, kas ir ideju mājas kā galvenā. Un viņa, ar viņu vienmēr var izrunāties. Mm. Viņa ļoti palīdz tev arī, ja tu nejūties labi par sevi. Viņa var ar tevi izrunāties un tu kaut kā vienmēr jutīsies labi pēc tam. Es nezinu, kā to var izskaidrot, bet... Jā, viņa ir tā kā mūsu tā kā vecāka māsa. Piemēram. Jā, nu, jā. Bet mēs viņu par mammu saucam, ideju mammu. Viņai tas patīk? Es domāju, ka jā, cerams. Cik jums vispār ir šie superaktīvie jaunieši jūs kolektīvā? Nav ļoti daudz, bet ir tādi, kas dara, protams, paveic skolu. Viņš tad ir citur mācīties, un tad viņš vairs tik ļoti nenāk, un tad jau nāk tie jaunie. Es, kad nācu, tu arī bija tāda jau, kas ir 12. klasē, viņa atkal aizgāja prom, un tad jau atkal mani sāk vairāk uzklausīt. Tagad ir vasara, un bieži vien mūsu jaunieši sūta apciemot, piemēram, vecvecākas vasara, vai uz kādu pāris nedēļām, vai uz kādu mēnesi. Saka, lūdzu, vai tu vari piedalīties šajā jauniešu mājā tādā gadījumā? Nu, piemēram, tu esi no cita novada, bet tu šeit atbraucis vasaru. Es teicu, ka tu vari jānākt, un mēs tevi uzņemsim, jo tu jau tāpat esi jaunietis, tu esi cilvēks, un mēs būsim ar prieku tevi iepasīt, un mēs būsim laimīgi, ka šeit ir arī cilvēki no citiem novadiem, ne tikai vietējie Dienvidkurzemes novada jaunieši. Es padzirdēju, ka jums šeit ir arī ierakstu studija, un es arī biju padzirdēju nedaudz muzicēšanu augšā, vai varu lūdzu izdas mani ekskursijā? Protams, ejam. Ejam. Tad mēs varam sākt varbūt no šeienes. Šī ir tāda, nezinu, lielā istaba, viesa istaba, kur pārsvarā vienmēr notiek visas aktivitātes. Jā, tur ir ideja mājas gateris. Es īsti nezinu, kāpēc viņam ir tāds nosaukums, bet tā ir vienkārši tāda maziņa telpa, kur var pasēdēt vienatnē un jā, paskatīties pa logu. Šī ir ideja mājas virtuve. Tagad te ir... ļoti tāda, varbūt, nekārtība, jo mums tūlīt sāksies, kā es teicu, jauniešu apmaiņa. Mm-hmm. Bet, jā, tu vari šeit mierīgi pēc skolas nākt kaut ko pagatavot. Ir leduskapis, krāsns un droši var... Nāk pelmeņas uztevēt. Jā, pelmeņa ir tā kā labā, top. Jā, top delikatēs šeit. Kas jums labāk vārīt vai cepta pelmeņa? Kā kur dienu? Jā. Jā, cačās no mūda. Jā. Jā, iesim tālāk. Tā. Šeit ir koridors, kur tu ienāc ideju mājā. Šeit ir ideju mājas office, kur strādā mūsu ideju mamma. Jā, arī
Nekas īpašs, bet jā, šeit rodās visas labās idejas. Un... Jums ir kalendārs, pastāst par jā, to. Jā, kalendārs, to mēs katru gadu, bet kad, kā sākas jaunais gads janvārī, mēs kopīgi uztaisam. Tagad nav vēl sarakstīts tik daudz lietas iekšā, bet parasti mēs sarakstam, ja notiek kādi pasākumi, ko mēs plānojam. Mm-hmm. Cool. Jā. Jā, un tagad mēs varam iet uz studiju. Tā. Tātad šī ir studija. Šeit ir visi datori un viss tas. Un iekšā ir bungas, klavieres, ģitāras, viss, ko tev vajag, lai kaut ko radītu. Čau, es padzirdēju, kas te bungas spēlē. Tas bija tu? Jā. Cik ilgi tie darbojies šajā idejā mājā? Man liekas, no pagājušā gada decembra. Cik bieži tu spēlē bungas? Varbūt atnāk kādas trīs reizes mēnesī. Vai tu vari varbūt demonstrēt kādu dziesmiņu? Labi. Vai tu arī spēlē cits instruments? Ģitāru mācos. Es domāju, mēs varam uziet augšā. Mm-hmm. Arī, šie arī ir zīmējumi, ko es zīmēju nemaldos pirms diviem gadiem. Jaunies. Ļoti skaisti. Jā, šis ir idejamais logo. Tikai viņš ir tāds bišķīt papušķots ar puķītēm. Smuks, smuks. Trepes. Man jau visā ļoti patīk šis trepes. Ļoti skaisti trepes. Koka. Es teicu, ka ozola. Wow. Bet es nezinu. Nu, par sajustu smaržu. Jā. Varam iet te. Šī ir tāda... kā lielā tāda pasākuma telpa, konferenču telpa, kur bieži notiek tādas prezentācijas, vai tāda pasākuma, ko organizē tā kā arī viesi vai arī... Jums ir šūpolas. Viņas nenoplīsīs. Nē, it kā nevajadzētu. Parši. Augsts nevar pat šūpāties, bet nu vismaz bišķi. Nu, tas viss čilo. Cool, cool. Karodziņu mēs paši taisījām. O, paši taisījāt ļoti. Mums bija idejumājas tādi kā līgo. Jums ir līgos autos, fantastiski. Viņš bija tādā kā tādā lauku stilā, tādā no serijas, tev ir rūtainis sarkans krekls un kolboja cepura. Tā, bet tā mums šeit nodeļa ļoti interesanti pasākumi. Šīs arī ir otras bungas, viņas tādas saplīzušas, teikt, tāpēc viņas te stāv. Tā. Šajā telpā gulēsim mēs, latvieši. Divāns, terase, mēs jau visi iekārtojamies. Skaisti. Nu? Mēs varam iziet, es domāju, laukā varbūt arī. Mums pat balkons ir. Jā. Ah, tāds svaigs gaiss, aizputas gaiss. Aizputas svaigais gaiss, vienkārši labākais. Jā. Skaisti mākoņi. Ļoti skaisti, tās kā līs. Nu, es ceru, ka nē. Šodien labs laiks? Jā. Paldies, Markus, paldies, Laura, par šo fantastisko ekskursiju un arī jūsu stāstījumu. Man tiku žēl, ka es nedzīvoju pati aizputē, bet citādāk, ja es dzīvotu, es te visu laiku dzīvotu, es pašu to vāju. Bet paldies, vēl jums veiksmi ar jūsu jauniem projektiem, vēl jums kapitāli noguldīt šeit tos zviedrus, lai viņi izbauda Latviju un izbauda aizputi. Un tad jā, paldies! Paldies jums, kā braucāt, gaidīsim vēl ciemos. Droši uz pelmeņiem. Spēlniem. Uz pelmeņiem. Ar krējumu. Ar krējumu.